Man iespēra zibeni, man iespēra ideja. Es satrūkos, nevienam neteicu, un kādu laiku staigāju apkārt ar pukstošu galvu. Šķita cilvēki uz mani skatījās aizdomīgi, bet ideja. Tad vienā jaukā rītā, dušā tas bija, es uzliku roku savai sirdī. Kā tad sajūt pukstienu sitienus, neapšaubāmi dzeids, sirsniņa pulsēja manā, es jūtu tās plūsmu un ritmus. Vārds pērdauzījās tik tārā, bet vēl nebija noliktais laiks. Pēc minūtēm varam sacīt, 9 dzemdību sāp prieks nāca par mani. Dzeja lauzās uz āru, caur manām rokām acīm. Muti vesela, dzīva, uzliku viņu uz balts papīra lapas un aplūkoju tās formu un saturu. Nervozi raudzījos, vai visi vārdi vietā, vai paradoksi, metafors, onomatopoezes nedarīs kaunu. Kāds no mums būs īstais tonis, vai doma ir kā kristāls, tad atkāpos. Pagāja laiks, dienās dzeja, gulēja mierīgi, bet naktīs tā brēca. Spārdījās, mani sauc un es aši cēlos, sakārtoju nokarājušos divdabjus. Pāris viedu lietu un darbības vārdus uz otriem sāniem, pieliku semikola vietā punktu, gāju atpakaļ gultā. Bet vienā jaukā dienā sacīju, tevi nu mīļā sūtīšu pasaulē. Raižu pilnē, iestūmu savu dzeju brūnā, ērtā aploksnē, apzīmogot ar fragile handlavit karžel bija šķirties. Mūsu intimitāte izbeidzās ar pasmarku, kad pēc mēnešiem satikāmies, tavi jau patstāvīgi lepna drukātā. Es gan vēl šo to nomurmināju, bet teicu, nu es vairs nekā nevaru darīt. Kāda esi, tāda esi, es tevi tikai radīju, laboju, pārlaboju, es tevī klausījos, ieklausījos, mēs strādājām un rotaļājāmies. Bet zini vienmēr to vienmēr apzinies. Thanks. Tavs vārds ir patiesība, tu esi manu mirkļu piemineklis. Tu esi manu mirkļu piemineklis.